Patvērumu lūgušas trīs sievietes, kuras bija viltotā policijas busiņa krāvas nodalījumā, kad pēc vairāk nekā stundas ilgas pakaļdzīšanās mēģinot apturēt auto, tika raidīti šāvienu auto virzienā, sašaujot riepas un ievainojot pasažierus. Valsts policijā mums norāda, ka par šaujamieroču izmantošanu sākta dienesta pārbaude, bet pirmšķietami amatpersona esot rīkojusies pareizi. Zināms, ka patvērumu lūgušas divas sievietes, kuras ievainotas no šāvieniem. Trešā sieviete bija sūdzējusies par veselības pasliktināšanos un arī tika nogādāta ārstniecības iestādē. Visas trīs sievietes robežsargiem apgalvojušas, ka ir Somālijas pilsonis, bet dokumentu viņām nav un piedarība vēl jāapstiprina. Viena no viņām patvērumu pieprasīja jau ārstniecības iestādē, pārējās divas vēlāk atrodoties ārzemnieku izmitināšanas centrā Daugavpilī. Robežsardze mums šodien atteica sīkāku skaidrojumu, norādot, ka patvērumu pieprasījums izskata pilsonības un migrācijas lietu pārvalde. Savukārt pārvaldē interviju atteica, jo persons vēl atrodas robežsardzes pārziņā. Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē būs jāskaidro, kāpēc persons pamatušas trešo valsti, vai ierašanās Latvijā bija pamatota baidoties no vajāšanas, rases, reliģijas vai tautības dēļ. Jautājām robežsardzē, vai pārējie busiņu pasažieri arī nav pieprasījuši patvērumu. Mums skaidroja, ka patvērumu iespējams pieprasīt tikai robežsardzes struktūru vienībās, piemēram, robežpunktos, šajā gadījumā ārzemnieku izmitināšanas centrā. Tagad šīm trim personām gaidāma intervija pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē, tad triju mēnešu laikā jāpieņem lēmums par bēgļu vai alternatīvā statusa piešķiršanu vai atteikšanu, bet termiņu iespējams arī pagarināt līdz pat 15 mēnešiem. Kopumā šogad 701 cilvēks pieprasīs patvērumu, tikai 62 piešķirts bēgļu status. Pērn pieprasījumu bija daudz vairāk, bet piešķirto statusu skaits līdzīgs. Tagad arī šīm trim personām ir iespēja izmantot Latvijas tiesvedības procesu. Ja pārvalde lems nepiešķirt statusu, lēmumu iespējams pārsūdzēt tiesā. Un šogad to jau darījuši 223 cilvēki. Dāvids Frenenfelds, Latvijas televīzija.